Tātad, vai lūdzu jautājumu par izsludināto dienas kārtību? Priekšlikumu. Tātad ir priekšlikums papildināts ar 6 papildu jautājumiem. Dienas kārtība. Kur jūs redzat tos jautājumus? Citi priekšlikumi nav? Vai ir iebildumi papildināt dienas kārtību? Ja nav, tad lūdzu balsot par dienas kārtības apstiprināšanu ar papildinājumiem. Kurš lūdzu par? Lūdzu balsot. Paldies. Pret, atturās nav. Dienas kārtība ir apstiprināta. Tātad pirmais jautājums. Lūdzu izskaidrot pirmos 7 kopā. Pirmie 7. Vai ir jautājumi par kādu no šiem ļoti līdzīgajiem gadījumiem? Jautājumi nav? Nē. Priekšlikumi iebildumi? Nav. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu par? Lūdzu balsot. Paldies. Pret, atturās. Nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Zemes ierīcības projekta apstiprināšana nekustamajam īpašumam. Daugavgrīvas iela 1. Lēmuma projekts izskatīts tautsaimniecības komitejā, priekšlikums apstiprināt zemes ierīcības projektu. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumu iebildumu par lēmuma projektu. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kur lūdzu pār? Lūdzu balsot. Paldies. Pret, atturās nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Par zemes ierīcības projektu apstiprināšanu nekustamajam īpašumam. Meža iela 10. Izskatīts tautsaimniecības komitejā priekšlikums atcelt lēmumu iepriekšējo Ķeguma novada domas un apstiprināt jaunā redakcijā. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumu iebildumu par lēmumu projektu? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār? Lūdzu balsot. Paldies. Pret, atturās nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Par zemes gabala sadalīšanu. Izskatīts finanšu komitejā priekšlikums sadalīts. Saskaņā ar schēmu. 19 zemes gabalus. Vai lūdzu ir jautājumi?
Tas ir pašvaldībās piekritībā esošs zemes gabals ar nosaukumu Daugavgrīvas iela. Jā, tas... Tas tukšo gabalu līdz mājām? Jā, jā. Tātad no ielas tātad tiek atdalīti tie zemes gabaliņi. Nu, ir izstrādāts rekonstrukcijas projekts, noteikta zona, kas ir nepieciešama ielai faktiski, jā, un tie zemes gabali, kas ielai faktiski nav nepieciešami, tātad viņi tiek atdalīti un tiek piedāvāti kā startgabali atpirkt attiecīgi tam zemes īpašniekam, jā, kam blakus tie startgabaliņi atrodas. Jūs ziniet, tad Daugavgrīvas ielā mēs kāpēc tā ir izveidojies, ka tās mājas ļoti tālu no ielas noskļa, un tur pa vidu ir tāda zeme, kur viens lieto, otrs nē, bet kas faktiski skaitās pašvaldības. Lai sakārtotu to sistēmu, ir šis te sagatavots. Bet tur neizveidosies situācija tā, ka nu kādreiz to ielu rekonstruēs, un nebūs iespēja, ja malā novieto mašīnu, tā mierīgi braukt abos virzienos. Nu, jau ir izstrādāts, bet viņi realizē. Nu, bet viņš jau tāpēc arī tagad var tos attālumus un kvadratūras noteikt, kas nav nepieciešams vairāk ielai. Bet tur tā ir ierēķināts, ka ja mašīna novieto, tad satiksmi netraucē tas. Ielas rekonstrukcijas projektā ietilpst arī ceļa zīmes, ja? Kas nosaka, ko drīkst, ko nedrīkst, tanī pusē ir paredzēts trotuārs ar to ceļu. Ja? Nu, novietot vienu vienā joslā, protams, tur var un pabraukt garām varēs, tik šauris viņš nav. Protams, stāvvietas gar ielu tur nav paredzētas, bet tur nav publisku objektu, ja kur, teiksim, vairumā stāvētu mašīnas. Un tie, kas ir zemes īpašnieki, ja tur viņiem atbrauc ciemiņi, tad sorry, viņi brauc iekšā attiecīgi vārtos. Skaidrs. Tātad vairāk jautājumu nav, iebildumu nav, tad lūdzu balsot, kurš lūdzu par, lūdzu balsot, paldies, pret, atturās nav, lēmums pieņemts, nākamais jautājums par zemes gabala nomu. Tātad lēmuma projekts izskatīts Finanšu komitejā, priekšlikums slēgt zemes nomas līgumu par pašvaldībai piedarošo zemes gabala nomu ēku un būju uzturēšanai ar būju īpašnieku, tā es saprotu, jā. Vai lūdzu ir jautājumi? Nav. Priekšlikuma iebildumi? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš jums par, lūdzu balsot. Paldies, pret, atturās nav, lēmums pieņems, nākamais jautājums. Par zemes gabala pašvaldības nomas zeme, daļas no. Tātad lēmuma projekts izskatīts tautsaimniecības komitejā, priekšlikums slēgt zemes nomas līgumu. Pat pašvaldībai piekrītošā zemes gabala daļas nomu paliks saimniecības vajadzībā. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumu iebildumu par lēmumu projektu? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu par, lūdzu balsot. Paldies. Pret, atturās, nav lēmums pieņemts, nākamais jautājums. Par zemes nomu sakņu dārzā. Lēmuma projekts izskatīts Finanšu komitejā, priekšlikums slēgt zemes nomas līgumu. Par zemes gabala nomu zemes izmantošanai sakņu dārza. Vai lūdzu ir jautājumi? Jautājums, mēs katru domu sēt, lai vien tiem dārziņiem.
vai ir kaut kāds plāns arī nākotnē tiem, tiem dārziem, kā viņus izmantot? Jo, nu, teču, ka ir tas estētis, ka es tiem dārziem pilsētas vidē nav diez ko. Mēs katru gadu atsakojam tos dārzumus, rakstam vēstules tikas, mums neapsaimnieko, mēs rakstam brīdinājumu, ka mēs netažināsim līgumu, tad ir viņiem saruna. Ir daļa, kas atsakās no tiem dārzumiem, daļa ir tāda, kas saka, ka veselības problēma dēļ šogad neapstrādā, bet nākošu gadu noteikti apstrādāsim. Un mēs divreiz gadā viņus apsakojam tiešām, un tad vēl tā rīna pavirzās, jo mums ir diezgan daudz arī iznīgi. Mēs arī tagad pieņēmām, cik tur bija kādi seši cilvēki, kur mēs lauzām līdumu, kas nekopīja, ja tur. Un tas ir viens, bet plānojot tai zemē izmantot viņu savādākiem mērķiem. Šajām brīdī šīm zemēm, manuprāt, nav plānoja. Mums ir pašvaldības īpašumā. Vairāki lieli zemes gabali ķegumi pilsētā faktiski, ja? Kas ir vēsturiski saistīts ar to, ka tās zemes bija tā kā Hess celtniecības laikā atsavināts. Viņām nebija privāti īpašnieki un tāpēc viņš tika reģistrētas ir pašvaldības. Šobrīd viņām nekādi tādi no tālējoši perspektīvi plāni nav sastrādāti par būvniecībām, jo nu, mums jau nav vienkārši nekādu resursu, ja, lai mēs kaut ko nopietni tur būvētu. Un tā ir viena lieta. Otra lieta ir tā, ka nu, šie ģimenes dārziņi tomēr ir vajadzīgi, jo nu, daudziem cilvēkiem viņi ir svarīgi. Un to mēs redzam arī no tiem, kas nāk un piesakās un grib viņus apstrādāt. Tas, lai tur būtu kārtība, ja, un lai viņi vizuāli izskatītos, kas ir pareizs jautājums, bet mēs pie tā strādājam. Tad, ka tas situācija uzlabosies turpmāk. Jo, nu jā, ir tur tā brīžiem, kad kāds neapsaimnieko, ja, un kaut tur patvaļīgi kaut ko uzbūvēja, bet, nu, tāda ir tā situācija. Vēl jautāju iebildumu par lēmumu projektu. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu? Pārlūdzu balsot. Paldies, bet atturās nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums par zemes nomu sakņu dārzam. Tad izskatīts finanšu komitejā, priekšlikums izbeigt, vienu līgumu un slēgt citu. Tas saistīts ar to, ka tas dārziņš, kuru tā persona līdz šim nomāja, ir, nu kā lai saka, slapš. Tātad mums jau nav tie dārziņi ne meliorēti, ne kaut kādā veidā īpaši sagatavoti un atsevišķos. Vietās varbūt tāda situācija, ka tā ūdens novadīšana nav labākajā līmenī. Tāpēc viņa tika, bija iespēja sakarā to, ka mēs te maināmies tiem dārziņiem. Ne mēs maināmies, bet cilvēki parasti pavasarī tagad, nu, domājot par šo vasaru, tad kāds izbeidz, kāds slēdz līgumu. Tātad sagatavots tāds lēmuma projekts. Vai lūdzu ir jautājums? Man ir jautājums, ja ir teiksim par to meliorāciju, to dārziņos, ja ir slabš dārziņš, kas par to atbild to meliorāciju dārziņu? Kas viņa, kā viņa būtu jāveic pašiem tiem nomāto zemi dārziņu? Nu, nē, meliorācija īstenībā tas būtu tāds jautājums, kas jārisina ir tam nomniekam ar domi, ja? Jo, nu, meliorācija var atšķirt, varbūt ir mazs grāvīts vajadzīgs, jā, varbūt kaut kādas trubas jāliek. Jā, es personīgi redzēju, kad ir lejā pie dzelzceļa, tur ir tas novadgrāvis, kas dzelzceļa mal, un tur ieiet iekšā tā kā no dārziņiem grāvis, kas ir cieta, kas ir aizbērts, respektīvi tie uzņēmēji, kas tur bija ar skaidām ar drazām, to grāvi ir aizbērts cieta. Tur tas īsti neiet, nefunkcionē, tas grāvis, bet neviens arī nesūdzās par to. Pašā stūrī celtnieki ielai, nu, respektīvi, kur tie kalpes, jā, pie paša dzelzceļa. Nu, tas jautājums ar staru jārisina, jo tur tādējā rūpnieciskā bijušā teritorijā ir ļoti daudz visādu trubu, aku, vāku, un tie, kas ir no jauna izbūvēti, tie visi ir plānos un zināmi, ja, bet tas, kas ir izbūvēts
agrākos laikos, ja viņi jau nekur nav tādā korektā veidā. Tas skats ir tāds, ka tas grāvis iet no dārziņiem ārā, bet viņš tā kā ieiet iekšā tajā uzņēmuma teritorijā, tur viņš ir aizstums ciet. Nu, tas ir izskatās, ka viņš ļoti sens. Nē, tas tā tad lūdzu darīt zināmu izpildu direktoram, ja teiksim, par kuru vietu ir runa, un mēs iesim skatīsimies. Un teiksim, ja tur tie uzņēmēji kaut ko stumi, tad vēl jau vairāk, jā. Nu, viņi tur, tas vēl, tas ne šitie, es domāju, ka tie iepriekšēji tur, kas ir bijuši, tie ir to grāvi tur aizstumuši ciet, jo šitie tur to pleķi tur tīra un ņemās un darās, kur to dēļus krāmē, bet to grāvi viņam viss, saprotu, viņam nav plānā, viņa tīrī. Nu, tas ir ļoti iespējams, tur jau mums uzņēmi ir arī tādi, ka tur ir privāti īpašnieki, kas ir privātās teritorijas, ja? Bet to mēs jau tur viņas tā īpaši, nu, ja viņi ar savām darbībām kādiem citiem, ja, tad, teiksim, tas ir mūsu kompetence, tad mēs skatāmies to. Jo. Tātad par lēmumu projektu. Vairāk nav, varam balsot, tad lūdzu balsot, kas lūdzu pār lūdzu balsot, paldies, pret, atturās nav, lēmums pieņems, nākamais jautājums par zemes mums sakņu dārzam. Tā. Tā tad izskatīts tautsaimniecības komitejā priekšlikums slēgt zemes nomas līgumu. Ar mērķi pagaidu izmantošanas apmedāsiem. Vai lūdzu ir jautājumi? Vai lūdzu ir priekšlikumi iebildumi par lēmumu projektu? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār? Lūdzu balsot. Paldies. Pret, atturās nav, lēmums pieņemts, nākamais jautājums. Pār atbrīvošanu no ieņemamā amata. Tātad lēmuma projekts. Sagatavot sakarā ar iesniegumu par atbrīvot no darbos pašas vēlētības. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikuma iebildumu par lēmumu projektu. Nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār? Lūdzu balsot. Paldies. Lūdzu pie pretlūdzu. Atturās. Lūdzu saskaitīt. Nākamais jautājums. Par pašvaldības transporta līdzekļa vārds 21. pārdošanu. Tātad sagatavot lēmumu projektu pārdot par brīvu cenu pašvaldības kustamo mantu. Vai lūdzu ir jautājumi? Tas tiks kā izsoli. Nē. Esot jau pircējs. Nē, te var, pircēji var būt arī 2, 3, 4, 5.
Vai būs izsole? Nebūs izsole. Nu kā nebūs? Nu nebūs izsole. Viņi, jūs arī tad lūdzu pēc sludinājumu ielikšanas avīzītē varat pieteikties un būs izloze. Kad būs sludinājums? Būs, jā, tā kā šeit ir rakstīts, 4. punktā. Izdodas? A, 4. punktā? Nē, nē. 4. Jā? Jā. Biļeta pēc tiešām vajag 400 eiro nopēc biļeti un vienam tīs, nu, nevajag, nu. Čaguma novad ziņās. Nu, kāpēc mēs izsoli netaisījām beigās? Pilsētas atkos turēs uztaisīt. Otrai. Nu, jā, vienkārši tu tagad gribētājus sapraudējuši. Gribētāji, tagad lieli gribētāji, kad vajadzēs, tad tieši tā, ko ieraucīs. Bet tātad šīs transporta līdzeklis, es saprotu, tiek pārdots saskaņā ar atsevināšanas splikuma, nosacījumiem, ja? Nav nekāda problēma, var viss ieteikt. Tam ļoti prasīt. Tas jau ir jāceistumās. Izlozē varēs skatīties uz pirkstiem, jā. Jautājumi vairāk nav par lēmumu projektu? Nav. Priekšlikumi? Iebildumi? Nav. Izsolēm. Ja nav, tad lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Kurš lūdzu pār? Lūdzu balsot. Paldies. Pret lūdzu. Nav, laikam. Atturās. 1, 2, 3. Atturās lūdzu paturēt, lai var piefiksēt protokolā. Es tiešām tikai to Tas nav. Ir tikai divi krusti. Nav tikai Tātad lēmums ir pieņemts, es saprotu. Nākamais jautājums. Es taču saprotu, ka man benzīna tankā ir līdzi. Nav tik traki. Ja benzīna tankā ir blaks, tad varbūt to vēl. Par izmaiņām Ķeguma novada medību koordinācijas komisijas sastāvā. Stunda, rūks kā bitīgi. Nu, kaut. Kāpēc to cilvēku izslēdz? Slikti šauri. Nē, tā saskaņā ar MK, tur bija noteikumi, manuprāt, tātad... Pēc MK noteikumiem tā komisijas sastāvs bija pa pārstāvim no pašvaldības, LADA un meža dienestu laikam, ja? Tātad tas cilvēks ir beidzis savu darbību, nezinu, kādā sakarībā LADA laikam, ja? Šis bija pārstāvs, ir meža dienestā. Viņš nestrādā vairāk. Viņš vairāk nav darbinieks, līdz ar to attiecīgais dienests atsūta vēstuli, man liekas, viņš ir pievienots. Atsūta vēstuli, ja, ka viņu pārstāvis būs cits. Nu, cūko glava kā beidzās, tā par to komisiju man liekas, ka viss ir aizmirsti. Un galvenais, ka pa nav aizmirsti. Rudenī raksts kartupeļas atcerēs. Tātad jautājumi lūdzu ir vēl? Nav. Ieslikumi iebildumi par lēmumu projektu? Nav. Tātad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār? Lūdzu balsot.
Paldies. Pret, atturās, nav, lēmums pieņemts. Nākamais jautājums par ūdens padevis un kanalizācijas tarifu apstiprināšanu. Tātad lēmuma projekts izskatīts Finanšu komitejā, priekšlikums apstiprināt. Cik tur tālu tas jautājums ir ar domi, ar tiem, kas nemaksā pūdeni pašlaik nemaz? Pie juristu. Nu, ir sabūvēts tas, kas ir tā sakas, tas, teiksim, avārija ir novērsta. Tālākai darbībai, tā kā īsti nav naudas, lai tur tagad lielu pasākumu, nu un otrs moments tā tad ir saistība ar to vēstuli, tā pie viņas arī joprojām ir, ja? Tad viņi tagad arī turpinās tā, bez var nu nemaksāt būdien. Un kādu brīdi noteikti, jā? Nu, tā tad viņiem tika tie līgumi lausti, ja? Viņi tur kādi ļoti dīvaini arī bija, cik viņi bija. Tagad ir jauns līgums tā kā jāslēdz. Tur ir tādas nelielas domstarpības par to, vai viņiem tur ir... Nu, viņi tur arī tā kā gribēja juridiski iebilst, ka viņiem ūdens labi nemaz nav, jo ir tikai akas mums oficiāli, ja, tagad. Bet, nu, akas tomēr ir jau vairāk drusku kā nekas pilnīgi, un... Nu, procesā tas jautājums ir tur tāda zināmas domstarpības, kā rezultātā tur ar tiem juridiskiem jautājumiem tā. Tad viņi ūdeni grib, bet maksāt negrib. Viņi arī maksāt grib, jā. Skaidrs, no viņi jau nevar pieprasīt, jo nav tas ūdens. Kamēr nav mums, viņš... Ūdeni viņi pieprasa no ūdens. Protams, ka viņi pieprasa, nu, cilvēks grib, viņi ūdeni vajag, nu, tas jau nav nekas jaunas. Cita lieta, ka par to tā kā būtu jāmaksā, jā, nu, protams. Nu, tur mums ir jārisina tas tāds neliels strīdiņš varbūt, jā. Tā kāda viņa motivācija, kāpēc viņa nesāk maksāt, viņa grib to līgums, lai būtu perfekti uztaisīts? Visam jābūt ļoti perfekti un ļoti lēti un tā tālāk, nu... Nu, nav jau... Uzgūrot jau vienmēr visu kovā. No mūsu puses ir jāsakārto tam, teiksim, sūdens vats ir jāuzdalīt. Ir no mūsu puses, jā, teiksim, ir pie kā stādīt kaut kādas pretenzijas. Lūk, nav jums, mums nav oficiāli ar visiem saskaņojumiem un projektiem ūdens vats, un tāpēc, nu, tad viņi tur uzskata, ka viņi tā kā... Un pēdējais, ka bija tur tomēr tikšanās tiem iedzīvotājiem, tad viņi tika informēti, ka tā ūdens cena būs krietni lielāka, ka tas ūdens vats tiks sakārtos, tiks legalizēts, ka tās cenas tiks iekļautas tarifā. Un viņi tur ir kā mieru toreiz. Bet nē, viņi jau nav, viss ir kārtībā. Bet te tarifu mēs apstiprināsim, nu, nepārāk augstu. Bet, nu, kāds šobrīd jau, teiksim, mēs apstiprinām tarifu, teiksim, tu tuvu kaut kādiem reālajiem, jo, nu, tur, kur ilgi nekas nav infrastruktūra ielikts, ja, viņi visi ir tā kā amortizējusies un teorētiski izdevumi it kā nav, ja. Kaut gan normālā situācija izdevumiem jābūt, lai uzkrātos kaut kādu naudu nākošajai tur rekonstrukcijai, avārijām un tā joprojām. Ja? Bet nu, nu šobrīd tur tomēr mēs tagad paaugstinām vairāk kā divreiz, man liekas, tur bija vispār... No, 50... Vasarā viņi laista dārzus ar ūdeni. Nu, visas siltumīt, visi dārzus. Katru gadu ir laistījuši. Bet tas nevar tā būt, ka cilvēki saņem ūdeni un par to nemaksā. Nav. Ir kaut kāda pārējais noteikuma vai vēl kaut kas, vai kaut kāds pārējais tarifs, vai ir kaut kāds rīkojums vai kaut kas, kas legalizē, jo pretējā gadījumā ūdens vadam ir jābūt noslēgtam, jo ūdens nevar tecēt pa velti, tad kāds jau par to maksā, es saprotu. Dome maksā. Aizstars. Tas nav... Nu, maksā stars, bet nu, gal beigā tad iznāk arī... Stars maksā par ūdeni. Nu, kā viņš var maksāt? Stars dzīvo zem iztiks līdzekļiem. Nē, nu, viņš maksā par elektrību, viņš par to sūkļu uzturēšanu. Jā, un dome maksā stārā. Es maksā tā esi stārā. Un dome maksā stārā. Sumas tu palīdzi. Bet uz to... Un dome jau nav lielas sumas. Nu, silnīgi to saprot. Bet princips nav pareizs. Ir kaut kāda solidaritātes lieta. Nu, tad tie cilvēki, kas saņem ūdeni, tie maksā. Nu, tie citi nesaprot, kāpēc
Vieni nemaksā ļaunprātīgi, bet vieniem mēs labprātīgi neļaujam maksāt savas bezdarbības vai nu, kaut kādā rezultātā tas pašlaik notiek. Es saprotu, ka nav arī tā risinājuma, nav pašlaik naudas, tad nav vēl kaut kas. Iedzīvotājiem pašiem par savu naudu zemes grāmatā jāieliek ūdens, vats ne jau domē, jāliek viņiem ir. Viņi apsolījās paši sapulcē. Nu kā, viņiem jācikās no tā? Nu ir gan tas, gan tās principā zemes grāmatā ūdens vats nemaz nav jāliek, ir jāieliek apgrūti. Apgrūti, uz zemē, ja? Jāliek ir nevis domē, bet stādam, kurš nomināli ir šī ūdens vada apsaimniekotājs un īpašnieks. Bet problēma ir tāda, ka tur, kur ūdens vats iet pa domes zemi, ja tur nav problēmas ielikt šo apgrūtinājumu, jo uz zemi, lai uzliek apgrūtinājumu, ir vajadzīgi zemes īpašnieku piekrišana. Ja, vai arī ir caur tiesu, ir divi vari. Ja. Tur, kur tas ūdens vats un apgrūtinājums attiecīgi ir jāuzliek uz tām privātajām zemēm, ja, nu, tur ir sarežģītāk, viņš var teikt, ka es negribu, un tad tas ievalkās. Ļoti sarežģīti un gari. Nu, bet īstenībā viens no pirmajiem soļiem ir tarifa apstiprināšana, ja, un otrais solis ir, uz staram ir jāslēdz līgumu. Tāda ir tā kārtība. Bet kāds cilvēks pēc tādas starā pie tā jautājuma, kurš laik strādāja? Ir kāds atbildīgais, kurš tagad ir uzņēmējs, kurš lēnām to sāk? Nu, kā uzņēmējs, tur nav nekādu uzņemšanu. Nav neviena, tas ir viņa pienākums. Ne, nu, starā cilvēku nav daudz, kā jūs zināt, ja? Tad atbildīgais ir valdes loceklis, ja, un kam viņš ir deleģējis, mēs arī zinām īstenībā, bet atbildīgais ir viņš. Varbūt, nu, tā domāja, ja saka, viņam kaut kādi termiņi laiki, kad viņš kaut kad atnāk pēc kādu mēnešu un saka, kā viņam tur veicies, vai kas notiek, jo tā mēs sagaidīsim vēlu rudeni un atkal būsim pie. Būtu jau labi līdz nākamajam sasaukumam tik galā ar šo jautājumu. Mēs varētu nokontrolēt galā, veiksmīgs rezultāts. Galā tas būtu ļoti optimistiski, jo tas jau diezgan garš. Rezultatīvais rādītājs. Ielikt grozījumu zemes grāmatā. Dome bagāta. Trīpsim cilvēkiem var samaksāt. Pasaukt uz finanšu komiteju ar atskaiti, jā, no savu problēmu. Daram piesmīs. Ja, tad viņi tā varbūt regulārāk to domā. Nē, sakot, tas ir loģiski, jā. Bet tagad kopēju uztaisim, tagad viņi stiec tur garumā, lai tik nebūtu jā. Jūs saprotiet, šajā brīdī ļoti absurda situācija. Kādam pieder tas vats, kādam pieder ūdens, kādam pieder šī zeme. Kāds to visu patērē, un man ir tāda sajūta, ka nevienam nekas nepieder, līdz ar to neviens ne par ko neatbild, kāds to lieto, bet neviens par to nemaksā. Un šeit ir ļoti daudz jautājumu, ļoti daudz atbildības, bet kam kas, nu laikam jau tas staram. Gaidīsim, nu līdz nākamajām vēlēšanām es novēlu, lai izdodās sakārtot domes ūdens vadu, kas būs viens no uzaicinājumiem tādiem. Uzaicināsim staru vadītāju. Vai divas. Es jau domāju, ko viņi vēl ir. Iedzīvotājs tieps garumā, lai jūs iespējas. Ko es tev vēl teicu, ka tā būs sapulcē? Tu man neklausīji. Es tev klausīju. Neklausīju. Es biju pa spicēm. Stara cilvēks. Nekādi nevajadzēja ūdeņi, man nav nokārtot papīri. Viņš tā, nu, gadu gadiem ir. Es biju pa spicēm. Bet tam gadu visiem varētu pašvaldība ūdeņi spicēs. Atskaries, kā vajag nokārtot papīri zemē, kad ūdeņi palaiž viņiem. Tas ir mūsu pirmā. Tas jau gadu gadiem ir. Sakot līdz un prasīt, lai cilvēks strādā saviem amatu pienākumiem. Viņi tagad tiešām ilgas garumā, tas ir iespējas ilgāklē no jāmaksā. Tas ir tāds, ka jūs jums komitējas jautājums, bet tad tikai finansējās. Bet ūdens un sakārtošana daudz jautājums. Mums priekšnikumi ir dojalīga par to, katram savu spici uztaisīt, bet nu, tas jautājums neizgāja cālē. Nu, tad izvēlējās ūdens vadu. Jā, bet ja piegādā, tad vajadzēja domāt vispirms. Mēs varam vēlreiz skatīt jautājumu komitejā, nevis diskutēt domas sēdē. Piegādāt ūdeni, un tad būtu jāgādāt. Komiteja jau neicinies priekšnieks. Priekšlikums atgriezties pie lēmuma projekta. Par lēmuma projektu lūdzu, vai ir jautājumi? Apsolās, ka darīt priekšlikumu iebildumu. Ja nav, tad lūdzu balsot. Lūdzu pār, lūdzu balsot.
Paldies. Pretlūdzu. Atturās. Divi. Lai mums pieņems nākamais jautājums. Par maksas pakalpojumiem Ķeguma novada bibliotēkās. Lēmuma projekts izskatīts Finanšu komitejā. Priekšlikums apstiprināt jaunu tarifu sarakstu. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumu iebildumu par lēmumu projektu. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār? Lūdzu balsot. Paldies. Pret? Atturās? Bija jautājums par to, kad vai nebūs, piemēram, pensionāriem atlaides vai masturīgajiem. Jo ir tie veci, vajadzīga palīdzība tev būt, ka kaut ko nokatētu. Nu, tas jautājums, patiesim sakot, būtu tad jārisina no tās puses, jā, teiksim, no soc dienesta, ja mēs... Nu, ja man jāsaka no sociālā dienesta, tad patiesībā pamatvajadzības ir 8 subjekti pamatvajadzībām, un es šajos nesaskatu, ja nu vienīgi dokumentu kārtošana, bet tas arī tas ir darāms domē. Nu, nevar, to nevar palikt apakšā zem likumā. Nu, zem noteikumā. Te nav viens no procentu pamatvajadzību objektiem. Nu, godīgi sakot, es arī uzskatu, ka nepareizi, ja ar šo te, teiksim, sociālo atbalstu sāk nodarboties kaut kā no katrā nozarē, katrs kā ienāk prātā, ja. Manuprāt, loģiski, ja ir sociālais dienests, kurš pārzina likumdošanu, un šis ir sociālais atbalsts, šis nav kaut kāds tā. Visas tās atbalstu lietas, teiksim, viņas tomēr ir jāskatās kaut kādā kopsakarībā, ja? Un kāpēc, teiksim, uzdot bibliotekai risināt tos jautājumus, es domāju, ka nē. Vai ir lūdzu vēl jautājumu iebildu? Ja nav, tad lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Kurš lūdzu par? Lūdzu balsot. Paldies. Pret? Atturās? Nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Par rūpnieciskās zvejas tiesību nomas maksu. Tātad sagatavots lēmumu projekts izskatīts Finanšu komitejā. Noteikti divkāršot zvejas tiesību nomas maksu par zvejas rīku limitu vienu vienību. Ķeguma novada administratīvās teritorijas Rīgas ūdenskrātuvē, Ķeguma ūdenskrātuvē un Daugavā. Vai lūdzu ir jautājumi? Kāpēc tikai divas reizes, nevis trīs reizes par Ķeguma? Tāpēc, ka šito te pasākumu regulē tie ministru kabineta noteikumi, kur ir 918, ja? Un tur ir atļauts noteikti divkārši, un citi neko atļauts nav noteikti. Un pašas tās maksas ir tur tanīs noteikumos jau noteiktas, ka ir tādas un tādas, un vienīgais, kas ir atļauts, ka var viņu divkārši. Tas ir viss. Vēl citi jautājumi. Priekšlikumu iebildumu par lēmumu projektu. Ja nav, tad lūdzu balsot, kurš lūdzu par, lūdzu balsot. Paldies. Pret lūdzu. Atturās. Vien. Lēmums pieņems nākamais jautājums. Thank you.
Par Rokas centrālās bibliotēkas izvirzīšanu reģiona galvenās bibliotēkas statusam. Tātad lēmuma projekts izskatīts izglītības kultūras sporta komitejā priekšlīgums izvirzīt. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikuma iebildumi par lēmumu projektu. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu? Par lūdzu balsot. Paldies. Pret lūdzu. Atturās. Nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Par saistošo noteikumu, par grozījumiem Tegumnova domes, saistošajos noteikumos par sabiedrisko kārtību Tegumnova administratīvajā teritorijā apstiprināšanu. Tātad lēmuma projekts izskatīts. Tautsēmniecības komitejā priekšlikums apstiprināt saistošos noteikumus. Vai lūdzu ir jautājumi? Kas būs brīdinājums vai naudas sots? Kas to noteiks? Policija. Inspektors. Tu man pateici, es tevi brīdinu. Tu nepatīci tev. Kā tu uztver? Tā ir rakstīts brīdinājums vai naudas sots. Kā uz ceļa, ja tu atzīsti, ja pa kaut kādu višķiņas pārkāpst. Tad varbūt vajadzēja pirmajā reizē un tālāk ir otrajā reizē naudas sots vai kā. Tas viss ir aprakstīts administratīvo pārkāpumu kodeksā. Tajā skaitā tu ir rakstīts, kur ir cietinoši un kur ir mīkstinoši atstākļi nodarījumā un kādi apstākļi tiek ņemti vērā, izvēloties sodu, tu lielāku, mazāku un tā tālāk. Kas, respektīvi, sodu piemērotājiem tas ir obligāti ņemams vērā, viņiem ir jāzina. Brauc pašvaldības policija uz izsaukumu, tā kā uz to, teiksim, ir kaut kāds signāls par droksni. Tad man ir jautājums, kur no 6 rītā līdz 23 vakarā par trokšņošanu ir arī sots brīdinājums vai 25 eiro, ir 5 bija. Man personīgi dzīvo tāda, tāda kāpņa telpā, kas caur stāvu dienas laikā iet augšā, respektīvi viņi dzīvo otrajā stāvā, un tā, tad augšā dzīvoja mazs bērns, kas stumdīja tabureti, dienas laikā gāja un lamājās, tur nesik reižu, tad cik reižu viņa zvanīs tiem policistiem, man ir jautājums. Par to. Tā ir policijas problēma. Es pieņemu, ka tas sociāli ir tā tantei, ka viņi kliedz uz tā vērnā, un viņi noteikti skaļi kliedz. Jo tad tie policisti tur arī varbūt tad, tad beigās būs sūdzība uz policistiem, ka viņi nereģēja vairs uz tos tantas izsaukumus, trokšņošanu un tādā garā. Policistiem ir tāds darbs, ka viņiem, nu viņi ne tikai policistiem, ka viņi saņem sūdzības gan no vienas puses, gan no otras puses. Jā. Nu jā, bet tie pašā laikā, tad vienā. Nu šie noteikumi tika sagatavoti, faktiski, es pareizi atceros pēc policistu priekšlikumiem. Jā, skatījās arī juristi, jā, tātad. Mēs diskutējām arī komitejā, un viņi tā kā uzņemās vērtē, ja? Vai tas tā kā trokšnis ir, jeb tāds sadzīvisks un nav pa tādu uzskatāms. Ja? Un... Nu, bet tur viņš atkal policijas dabūs no tantes, ka ko tu nedzirdi, es visu ļoti labi dzirdu. Tā viena lieta, ka tas notiek dienas laikā, bet kā tos noteikumus var īstenot laikā no 6 līdz 23, ja pašvaldības policisti strādā darba laikā? Pamatā viņi strādā darba laikā, nu īstenībā ne tikai darba laikā. Bez tam pēc saistošajiem noteikumiem tā tad darbības var arī valsts policija veikt. Tikai tur ir cita mazliet kārtība. Bet saistošajos noteikumos valsts policija jau nesodīs? Sodītājs tā tad šī pamatā ir administratīvā komisija, nevis protokola sastāvēt, bet pašvaldības policija un valsts policija. Un pēc tam nosūta pēc piekritības izskatīt, ja, kurš tur ir atbildīgās. Jā, tikai tur ir jautājums, kas ir trokšņošana. Nu viens teiks, ka viena pusi būs, teiks, kur nav trokšņošana. Subjektīvs jēdziens, ja tā tad. Ministra kabineta noteikumos ir noteikti decibeli, morālīgi, bet mūsu policijā noteikti nav šī mērītāja.
savādāk. Vietiši kaut kādā vajag mērīt decibeli, bez mērītāja vēl vajag arī mērīšanas metodi. Ja? Ar vienu un to pašu mērītāju, vienu un to pašu troksni var nomērīt ļoti atšķirīgi. Te būs tas, ko Līdzi saka, kā tas cilvēks patīk. Un tieši tā. Tie ir subjektīvi. Tieši tā, mēs šis to vajadzēju noteikus laikus, jo tā nevar. Tad tur ir augšā skaita teksta uzrakstīts par apzināti nepamatot trokšņāšanu. Jo es uzskatu, ka tas dienas laikā... Brīdinājums vai naudas soda. Un līdz 25 eiro, tas var iedot 5 eiro, es var iedot 1 eiro. Iedot, jūs tā varēsiet iedot. Te rakstīts līdz, te ir rakstīts. Policija kungs pateiks 25, nevis 5. Ne, komisija to izvērtē. Sastāvdē. Policists raksta protokolu, kur viņš uzraksta būtiskos apstākļus, ko viņš ir noskaidrījis. Respektīvi, tad izskata vēl to. Es tam izskatu. Protams. Dod piesības attaisnoties. Nu, brīdinājumu viņš droši vien var izteikt uz vietas, ja, ka nu, jūs tur slikti tā tālāk, nākamajā reizē, vai citādā. Vai eiro vai jūs piešēt? Kur ir komisija? Tā reizē ir tādi trokšņi, ka nevar pat dzīvoklī sarunāties. Ja? Tas pats arī tos pats vienmēr dārbus veikāt dzīvo. Nu, tas ir savādām, jā, bet, ja teiksim, vienmēr uzgriežu tikai mūziku un brēdz bļauji, ja man visu dienu, nu, es neko, ka nevar dzirdēt. Policisti jau šo pašu ieteica, un viņi kāpēc ieteica? Ne jau tāpēc, viņi ieteica, ka viņam galīgi nav ko darīt, varētu kādam piekasīties pa to. Viņu motivācija ir cita, viņam nāk cilvēks un sūdzās, ka dzīvo nevaru vairs. Policists atbildi, ka vienlīdz es neko nevar darīt, man nav pamģi. Jā, un tā arī ir problēma, un tad raksta sūdzību par policistu atkal. Jā, bet tad vajag tādu pakāpeniski, pirmajā reizē tiešām uz brīdi, otrajā uz brīdi, otrajā uz brīdi, otrajā tiešām uz 5 eiro. Tieši tā jau arī. Tas cēlis, tas ir nolīdz. No brīdi, lai man līdz. Sūdzam, nu? Kā komisija ierodās, tā persona ierodās, tā policijas ir komisijā, ir protokols, viņas skatās, paklausās vienu pusi, otru pusi, un tā kā tiesā mazā. Tā arī ir. Gaļas viņiem ir noteikts, ka viņi pirmoreiz tikai brīdina vai pēc apstākļiem, var jau būt, ka viņi... Nē, nav noteikts, jo te vienā teikumā uzrakstīts brīdina. Tā pirmā reize var būt arī tāda, ka viņi neko negribās brīdināt, viņi raksta protokolu un saka, ka viņi smagākajā formā un nepieļaujas. Šie noteikumi ir apstiprināti un mēs tagad runājam tikai par grozījumiem. Grozījumi būs skatījums komitējā. Ar grozījumiem tiek ieviest. Iepriekšējos noteikumos tur ir daudz kā visādi pārkāpumi. Ja? Bet tiek ieviest tā trokšņošana. Nu, tas trokšņošanas. Šāda veida trokšņošana. Tur bija trokšņošana arī pirms tam, ja? Bet tagad ir viens. Tāpēc tā nav komitējās. Tie, kas nav, tie grib tagad zināt. Vai runās? Es zinu, kā es tagad dzīvojos. Vai lūdzu vēl jautājumu? Priekšlikumu iebildumu par lēmumu projektu? Nav. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu par, lūdzu balsot. Paldies. Pret lūdzu. Atturās. Vien. Lēmums pieņems. Nākamais jautājums. Viņš ir šodien neizlēmīgi. Par Ķeguvu novada pašvaldības 2014. Gada finanšu pārskata apstiprināšanu. Tātad sagatavots lēmumu projekts, izskatīts finanšu komitejā, priekšlikums apstiprināt. Vai lūdzu ir jautājumi? Vai ir priekšlikumi iebildumi? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu? Par lūdzu balsot. Paldies. Pret, atturās. Nav, lēmums pieņems, nākamais jautājums. Par dalības maksu.
sagatavots lēmuma projekts, izskatīts finanšu komitejā, priekšlikums apstiprināt dalības mākslas. Vai lūdzu ir jautājumi? Jā, es gribu. Priekšlikuma iebildumi. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu? Par lūdzu balsot. Paldies. Pret, atturās, nav lēmums pieņems nākamais jautājums. Par zemes gabalu nomu. Tātad lēmuma projekts izskatīts finanšu komitejā, priekšlikums slēgt zemes nomas līgumu. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikuma iebildumi. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār? Lūdzu balsot. Paldies. Pret, atturās, nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Par adreses un zemes lietošanas mērķa noteikšanu nekustamajam īpašumam pie iela 27. Lēmuma projekts izskatīts finanšu komitejā, priekšlikums atdalīt zemes vienību. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikuma iebildumi. Ja nav, tad lūdzu balsot par lēmuma projektu. Kurš lūdzu pār? Lūdzu balsot. Paldies. Pret. Atturās nav, lēmums pieņemts, nākamais jautājums. Par finansiālu atbalstu ķeguma MTB maratona. Lēmuma projekts izskatīts finanšu komitejā. Līdzīgums atbalstīts. Pasākuma rīku organizēšana. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikuma iebildumi par lēmuma projektu. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu par? Lūdzu balsot. Paldies. Pret. Atturās. Trīs atturās. Tātad lēmums pieņemts, nākamais jautājums. Par zemes ierīcības projektu izstrādi nekustamajam īpašumam birža. Lēmuma projekts izskatīts finanšu komitejā, priekšlikums atļaut izstrādāt zemes ierīcības projektu. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikuma iebildumi par lēmuma projektu. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār? Lūdzu balsot. Paldies. Pret. Atturās. Nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Kā ievēlēšana komitejas sastāvā. Tātad sagatavots lēmuma projekts ievēlēt deputātu Agri Lūsi komitejas, finanšu komitejas sastāvā. Vai lūdzu ir jautājumi? Jāpis Lūsis ir izteicis vēl nebūt finanšu komitejā. Viņš izteicis vēl divās citās komitejās. Viņš ir pirms ir pilnas. Nav vieta. Viņš nav vieta. Viņš nav vieta. Finanšu komitejā. Finanšu komitejā tāda, kurā ir vieta.
ilgadējo deputāciju un vēl galvenā komiteja. Visu izlēmē. Priekšlikumi iebildumi. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār, lūdzu balsot. Paldies. Pret, atturās, nav, lēmums pieņemts. Nākamais jautājums, tātad ir informatīvais jautājums. Lūdzu tātad ziņojumu. Par budžeta ieņēmumiem. 2015. Gada pirmajos trijos mēnešos iedzīvotāju ienākumu ieņēmumi ir pārsnieguši plānoto gandrīz par 70 000 eiro. Tomēr tas ir mazāk nekā pērns. Ņemot vērā iepriekšējā gada tendenci, paliek optimistisks, kas to nevajadzētu raudzīties. Aprīlī līdz budžeta plānam trūkst vēl 18 000 eiro. Par iepirkumiem, iepirkumā koku, zāģiešanu, transportēšanu, ķegumu pilsētā ar ambitēm, tomēr veikas piedāvājumu pieprasītās papildu informācijas vērtēšanu, ir pieņemts lēmums atzīt par uzvarētāju iepirkumā un ieteikt ķegumu novas domē, slēgt līgumu ar SIA MVR Lux, kas piedāvā to cenu 8830 eiro plus PVN. 28. martā tika izsludināts iepirkums ķegumu novada 290 pašvaldību darbinieku veselības apdrošināšanu un 30 pašvaldību darbinieku nelaimes gadījumu apdrošināšanas pakalpojumu. Piedāvājumu iesniegšanas termiņā tiks saņemts viena pretendenta piedāvājums. Ir veikta piedāvājumu un papildus informācijas vērtēšana, ir pieņemts lēmums atzīt par uzvarētāju iepirkumā un ieteikt ķegumu novada domē, slēgt līgumu ar BT High Insurance Companies. 17. aprīlī tika izsludināts atkārtots iepirkums ķegumu novada pašvaldības publiskās teritorijas apgaismojuma modernizāciju un piedāvājumu iesniegšanas termiņos, tika saņemta divi pretendenta piedāvājumi. Šobrīd notiek piedāvājumu vērtēšana. Par darbiem SIA DGS turpina veco siltumtrašu nomaiņu ķegumu pilsētā, un SIA IKO turpina veikt rekonstrukcijas darbus Liepa alejā. Par funkciju un personāla audits. Tātad šobrīd audits turpina izstrādāt apkopot informāciju, ir izstrādāt un saskaņot ar ķegumu novada domu audita programmu. Ir notikušas divas sanāksmes ar auditoriem, ir identificēta audita informācijas avota, pašvaldībai nosūtīta pārskats par informācijas sarakstu. Un šobrīd notiek amatu aprakstu izpēti un analīzes, tiek darba laika uzskaits lapu apkopojums un analīzes, kā arī pašvaldības darbības iekšējo reglamentējušo dokumentu izpēti un analīze un neapdrošība identificēšana. Tiek sagatavotas darbinieku intervijas, sastādīt auditori izvēlēsies un sastādīs intervējumu personu sarakstu. Un sastādīja darbinieku intervēšanas anketas. Un plānotais interviju laiks ir 12., 13. un 19. maijs. Par konkursu ķegumu novada logo izveidi. Es jums esmu sagatavojusi un izvirkājusi, lai jūs varētu apskatīties, kāds šī konkursa rezultāts ir. Varat palaist tā kā apskatīties. Mēs jau kaut ko balsojām, tad šis ir kaut kas cits. Šis ir tas, kas ir, ko konkursa komisija ir atzinusi par uzvarētāju. Kas cits konkurss? Tas bija pa karogu jūs balsot. Šis ir logo. Pa Vimpeli. Jūs balsot Vimpeliem. Tātad tur simbolizē tās tā ķeguma saulīte. 2002. gads, kad tika izveidots novets, apvienojoties ķeguma pilsētā ir lauku teritoriju Rēmbergs pagastu. Un tās četras augšā aplīši tie dzeltiņi ir kādu ķeguma pilsētā trīs pagastu. Un tad tas ir apakšā, es saprotu, tas ir HES un tā. Tātad par konkursu uzvarētāju šī logo autori ir atzīta Evita Lazdupe, viņai piešķirta naudas balva 100 eiro saskaņā nolikumu. Un par otrās vietas iegūšanu naudas balva ir piešķirta diviem autoriem, Tatjanai Rečiņiecai un Anetei Šaimai, katrai piešķirot 75 eiro. Par trešo vietu ir atzīts darbs, kur autors ir Aktis Bizants, un viņam ir piešķirta naudas balva 50 eiro saskaņā nolikumu. Vēlos jūs informēt arī par to, ka kultūras un sporta pārvaldes vadītājs Dacis Malnis lēma kultūras atvinājuma beigām ir palicis tikai gads. Un
esmu pārdomājis un ir konsultējoties ar vadību, ir pieņemts lēmums par pārvaldes vadītājas pienākumu izpildītāju šo laiku iecelt Inesa Ciļu, nosakot piemaks par papildus pienākumu veikšanu, jo manuprāt nav liederība šobrīd sludināt konkursu un uz tik mazu termiņu dīzmē mēs atkatīsim kā cilvēku. Ir pieņemts darbā sabiedrisko attiecību speciālists Kristaps Rūde, kā arī izskatīt iespēju pārdalīt amatu pienākumus, lai optimizētu pārvaldes darbu. Ir izsludināts konkursu arī uz vakanto kultūras pasākumu organizatoru amatu un pieteikšanās termiņš ir noteikti 18. maijs. Turpinām darbu pie novada muzeja izveides. Esam atraduši muzeja speciālistu, kurš apņēmies sagatavot sākotnējo muzeja priekšmetu pieņemšanu pēc laiku aktu. Tiek gatavota tāmenda remontdarbu veikšanai, lai iesniegtu iepirkumu komisijai. Turpinām gaidīt pieteikumus no uzņēmējiem pasākumu skolēnu nodarbinātību vasarā, kur doma ir apstiprinājusi pasākumu nolikumu un paredz sniegt vēl papildus atbalstu, papildus valsts noteiktiem atbalstam arī pašvaldību no savas puses, sniegs atbalstu uzņēmējiem, ja viņi iesaistīsies šajā projektā, un iesniegs ir ieteikumu gan nodarbinātības valsts aģentūrā, gan domē. Un ja no klātsošiem deputātiem ir kāds uzņēmējs, aicinu izmantot šo. To iespēju arī jums un rādīt piemēru, jo šodien termiņš ir 6. maijs, kad uzņēmēji var pieteikt šo dalību šī pasākumu, un šobrīd neviens uzņēmējs nav pieteicies, tāpēc varbūt jums ir jārāda priekšzīme. Šobrīd ir pieteikuši gatavību strādāt vasarā šī programmā 27 skolēni no mūsu novada, bet tā kā termiņš vēl nav beidzies, tad es domāju, ka gribētāji būs arī vairāk. Tad esam uzsākuši meklēt draugus ārvalstīs, jo ķeduma novadam nav šobrīd sadraudzība. Un mēģinām izmantot iespēju, to esam izdarījuši, un izteikuši teorētisku apņemšanos piedalīties kā partneriem Ārlietu ministrijas grantu projektu konkursā, kas parasti pārveidojuši sadarbību ar Ukrainu. Konkrēts domas lēmums par iesaistīšanos projektā tiks sagatavots, un deputāti jūs varēsiet lemt par to, ja tiks saņemts projektam atbalsts. Un par projektu partneriem mums ir uzrunājuši un aicinājuši pieteikties Ukrainas, tātad biedrība Ukrainas centrs jauniešiem un bērniem Latvijā. Pieteikuma projekts saucās Ukraina Latvija roku rokā, un tātad vadošais šis te pieteicējs un vadošais partneris ir Ukrainas biedrība. Projekta partneri šim Ukrainas ir bez ķeguma novada domas arī Žovkovas rajona valsts administrācija, ir Bobas apgabals Ukrainā. Un šī projekta kopējais budžets ir 37677 eiro. Un ja mēs, jūs pieņemsiet lēmumu, tad, kad šis projekts ir apstiprināts, ka mēs tiešām līdzdarbojamies un slēdzam šo vienošanos, tad no ķeguma novada domas plānotais līdzfinansējums būs 2000 eiro. Bet ko mēs iegūsim šajā projektā? Tātad mēs iegūsim pirmkārt jau draugus Ukrainā. Un ir paredzētas šādas aktivitātes interaktīvā diskusija, pieredzes pārnases pasākumi, Ukrainas dienas Latvijā un projekta publicitāte. Sīkāk varbūt es jums skaidrošu tad, kad tiešām šis projekts būs apstiprināts un būs iespēja pieņemt lēmumu, vai mēs ejam uz šo projektu vai nē. Tad par kultūras pasākumiem ir noticis lielā talpa 2015. Talkošanas vietas novadā mums bija ķeguma vecajā aizstrādē, pie ķeguma komersa novirziena vidusskolas, ķemikuma krustakalnā, pie pludinātājiem un pie zelta zirga trases, kā arī ķeguma pašvaldības policijas un citur. Virsgalē tika sakopts ievalītas, šosejas ceļmalas, iedas kāpa apkārtne un citas vietas. Remetē tika sakopts acis senlietas teritorija un mazliet arī centrs. Tomē talkoja gar Baldonas ceļmalu, Tomas centrā, Daugavmalā, kā arī mežmalā pie ķeguma Hesu un citās vietās. Kopumā talcinieki savāca atkritumus vairāk par 40 kubikmetrus. Vislielākā cilvēka atsauce bija Virsgalē. Ļoti atsaucīgs bija arī nevalstiskās organizācijas, un pirmo reizi ķeguma krusta kalnā notika salīdzinoši liela teritorija sakopšanas darba. Lielās talkas koordinātora Antra Bīde, izvērtējot šo pasākumu, iesaka, ka nākamajā gadā būtu nepieciešams ieplānot finanšu līdzekli šim pasākumam, lai rosinātu cilvēkos vēlmi līdzdarboties. Varbūt kādu zaļumu balvu vakarā norganizēt kopīgu
vai kāds cits kultūras pasākums, kas rada cilvēkiem tādu kopīgu sajūtu. Kā ir nepieciešams iesaistīt visas pašvaldības iestādes un talpošanai jābūt jānotiek konkrētajā talpas dienā, nevis dienu iepriekš. Tad par citiem kultūras pasākumiem. 2. Maijā Bežgales talpas no man 2007. Vakarā būs koncerts un tieši tāpēc piedalās Bežgales Tomata skolas, pirmskolas, Virstaliņu, mūzikas skolas, Aldzeiņu un talpas nama pašdarbības kolektīvu. 10. Vakarā būs pavasara bāle, spēlēs grupa Brīvdiena. 16. Maijā 9. Pie Virsgales tautas nama būs pavasara gada tirgus. Virsgales muzejā 16. Maijā būs muzejas naktas pasākums. 2007. Sāksies būs ķebiņu ģitārstudijas ansambļa koncerts, tā zilā ilga puļķa. Muzejā būs apskatāmas divas jaunas izstādes no muzeja krājumiem, vai varētu būt 150, un foto izstādes svērku un sacības tradīcijas Virsgalēm. Tomas tautas namā 4. Maijā 2004. Pēcpusdienā neatkarības atjaunošanas dienai veltītais koncerts mēs augsim Latvijai. Tā piedalīsies Tomas bērnu vakalās ansambles skanis, bērnu ansambles dzirkstelīte, Rembetes bērnu radošā grupa un bērnu dēļ kolektīvs apodziņš. Savukārt Ķegumā 2. Maijā veselīgas dzīves diena, ko rīko Ķeguma jauniešu biedrība. Sākums būs 9.30, 2. Maijā būs arī zaļais tirdziņš, ko organizēs Ķeguma pensionāru biedrību. Ķeguma tautas namā 5. Maijā, no 5. Līdz 8. Maijā pensionāru biedrība rīko rokdarbu izstādi, un 8. Maijā mākslas skolu rīko izstādi. 15. Maijā ģitāru studijas atskaitas koncerts. Un tad man vēl ir apkopot informāciju par Ķegumas dienas centra darbības rezultātiem. Varbūt jāsaka, ja jums nav interesi klausīties, vai jūs gribētu tikai savus citus. Varbūt tepis tā var iesaukt. Bet man arī jautājums par to, piemēram, tagad tajā tempā klausoties, varbūt daudz ir paslīdēja garām, ka tiek veidots novada muzejs, un pagājušais jau prasa par investīciju sarakstu. Nu, es saņēmu atkal to projektu failu, kur iekšā 12., 13., 14. Gads segus, spilvēnu un tā tālāk. Nav jau projām, es domāju, vēl tāds no vidu izdiskutēts par investīciju plāniem. Kādas investīcijas, kādi būs tie galvenie projekti šodien? Investīciju projektu, tu, es domāju, šis jautājums nav izskatāms domas sēdē, kamēr nav izskatīts finanšu komitejā vai kādā citā komitejā. Pirms domas sēdē parasti ir īsās komitejas, kurās mēs tik plaši jautājumi tomēr nesam. Bet es jau saprotu, ka darbs notiek pie šīta muzeja izveides, jau tur tiek veids projekti. Vai kāds būs novada muzejs? Novada muzejs, bet ja mēs esam pieņēmuši... Jā, bet viņš jau sāk veidošies jau, jā, jau pieņems vēlēns. Ja mēs esam pieņēmuši materiālus, tad viņi ir jāpieņem ar aktu. Bet mums ir daudz citas svarīgākas lietas arī, jā. Tad mēs pasakam mantiniekiem, ka mēs šīs lietas nepieņemam. Jo mums ir vajag uzskaitīt tās lietas, kas mums ir. Es dzirdēju, ka muzeja izveida jau sāksies jau par remontu, jau veidot tāmes, veidot iepirkumu, jā. Un es gribētu tomēr redzēt kaut kādu to plānu, pēc kā tā darbošanās notiks. Plānu var pieņemt tikai deputāti. Es varu tikai jums sagatavot. Sagatavot projektu, jā, bet nu pašlaik ir pagājuši 4 mēneši, tā piedāvājuma nav tikai uz Exceļu fails. Šīs 4 mēnešos šis jautājums ir izskatīts vairāk kā finanšu komitejā. Bet mums nav... Es neesmu redzējusi lēmumu. Lēmumu projektu, kas gatavo deputāti? Jūs saliekat prioritātes. Es šīs prioritātes... Es savas prioritātes iesūtu izpildu direktorē, pa pārējiem es nezinu. Tātad lēmumu nebija. Tā kā, nu, pagaidām mēs skatījām, tā, ka kaut ko pēkšņi paņem, taisam tev vajag iepirkumu. Skatījām komitejā un viena no prioritātēm bija muzeja izveide. Bet bija mums arī citas prioritātes. Bija mums arī citas prioritātes. Nu, ja tās nesaskan ar jūsu prioritātēm, nu, tad saliekam viens jautājums. Konkrētu sarakstu, nevis to Excel failu, kur ir 12. 13. Gads iekšā. Tu par 12. 13. Gadu, ja mēs runājam par investīciju sarakstu šim gadam, šim nākamajam gadam. Un tad kāpēc jūs runājat par 12. 13. 14. Gadu? Tas ir varbūt atskaita par izdarītajiem darbiem. Nu, tieši tā. Jūs pārstāvat Ziedzenē, mēs jūs vēlējām. Sakiet, lūdzu, tur bija iedzīvotāju fórums, kas ir no Ķeguma vai no, nu, varbūt no Rembetes Ķeguma vai citiem Ķeguma pagastiem, Ķeguma novada,
kādas ir Ziedzemē tās prioritātes no iedzīvotājiem, jo tur vēl var līdz 29. tagad bija, vai līdz 1. iesniegumu? Nē, tur... Nu, vēl tagad var iesniegt. Kas ir tas, ko iedzīvotāji, kas tad ir no tā kārguma tas iesniegtais? Ziedzinē. Iedzīvotāji, ko ir iesniegts? Jā, jo tu bija iedzīvotāju fórums, vai, nu, kas, man nav informācija. Jūs tur esat pārstāvot, ar ko tur ir runa? Jā, nē, tā tad bija tas fórums, kur, nu, kas jau tur bija atnākuši uz to fórumu, viņi tur iesniedz, tā tad Ziedzemē noslēgts līgums ar, nezinu, kompāniju, kura apkopotos visus un sagatavot, teiksim, izklāstīt. Viņi savāca tur tās lapiņās, kur katrs rakstīja par dažādām tēmām, kādi būtu viņam priekšlikumi. Nu jā, tā ir metodika. Bet kādi rezultāti? Rezultāts vēl nav. No šīs metodikas rezultāts būs Ziedzemes stratēģija. Tās stratēģijas, nu, viņi ir izstrādes procesā pašlaik, viņi nav vēl. Tad jūs redzēsiet, kas varētu būt, uz ko varētu cerēt, kas ir tajā termiņā tādās prioritātes? Nē, stratēģija būs visa kopīgā, tur nebūs izdalīts Ķeguma novads. Bet, teiksim, arī no Ķeguma novada, pēc tiem datu apkopojums jau būs arī tas, kas bija Ķeguma novadā. No tā var izdarīt, ja tas kopīgās prioritātes un Ķeguma kaut kā atšķirsies, ja, tad mēs to zināsim, stratēģijā tas tieši tā izcels noteikti nebūs. Jo stratēģija būs visai darbības zonai un pašlaik ir runa par Ogres rajonu. Plus vēl tagad ir izteikusi vēlēšanos arī Baldones novada tā grupa, ja, ka viņi arī grib tādī pašā teritorijā un tam visam tai teritorijai būs stratēģija. Un stratēģijā būs salikti, teiksim, no stratēģiskā vērtējumā, teritoriālie tur tā kā pamatā nē, jo teritorija tiek uzskatīta šī un šai teritorijai tur tās prioritātes. Ja. Nu jā, tur bija gan vide, gan sociālie, gan atnāca tāds ēpasts. Kāpēc es to vajadzētu? Tāpēc, kad ir ļoti redzēt tādu sistēmisku attīstību un redzēt tātad, kas tad ir šīs prioritātes attiecībā uz to, par ko runā valdes, tātad, kas ir tas, uz ko var skatīties uz kaut vai tādu Ziedzemi vai vēl kaut kur. Jo pieņemsim, piemēram, skatoties Rembertē uz māju pagalmiem, tātad tur ir tīri projekta jautājums kaut kādā veidā sakārtot šos pagalmus ar nu, bet caur kādu projektu? Tad jāredz, vai iet caur to projektu, vai caur to, vai caur to, kur tad ir tās prioritātes. Nevar tā, ka varbūt vienā jautājumā visos projektos. Stratēģija jau būs ievirzi, ja? Tātad stratēģija jau netiek taisīta vispārīgi teritorijai, ja? Viņa tiek taisīta, ko darīs Ziedzemi. Un Ziedzemi nākamajā plānošanas periodā varēs ar to, kas pēc struktūra fondiem ir piešķirts apmēram līdzekļu apjoms un tanīs nu, nosacījumos virzienos. Ja, kas, nu, vai tā ir līdzekļu, vai tie ir sociāli, jā. Un Ziedzemi taisīs stratēģiju, kādā veidā viņi par tiem piešķirtajiem līdzekļiem noteiktajos virzienos, ko un kā attīstīs jau otrā, nu, zemāka līmeņa plānošana. No kura nāks ārā, teiksim, arī tur, un tad, teiksim, pašam Ķeguma novadam, kā vienai daļai, ja jāskatās uz kādām, teiksim, aktivitātēm, viņi varēs, Ķeguma novads var pretendēt, ja, teiksim, atbilstoši stratēģijai, un uz ko var cerēt. Tātad nākošajā plānošanas periodā vairāk tas uzsvars aiziet uz privātās iniciatīvas puses. Tas ir jau zināms, tas nav no Ziedzemes stratēģijas, tas izriet no tā aktivitāšu plāna, ja, kas ir jau nolaist no augšas. Bet kāda tieši būs tā stratēģija, nu, viņa vēl nav. Nu, ne, privāta ainstība varētu būt to iedzīvot aizdags projektu un sakāt ūdens vēl jautājumu. Es domāju, pienācis ir laiks mums apsveikt šūpjas vērtos Tadeušu, novēlēt no Sudraba zeltu. Varēja iegriezt katram. Es atvainojos vēl tā, tad priekšlikums ir par maiju, par cik mums tagad ir starpā svētki, ja? Par maija mēnesi, teiksim tā.
par cik ir starpā svētki, tad nākošo domas sēdi rīko 13. datumā.